Re, viss ēters ir te! Atskaitot atklātu militāro konfliktu, veids, kā Rietumvalstis var ietekmēt Krieviju pēc tās agresijas Ukrainā, ir starptautiskās sankcijas. Un pat labam to piemērošana ir kļuvusi daudz vienkāršāka. Tā intervijā Latvijas televīzijai paziņoja ASV Tieslietu ministrijas izveidotās speciālās vienības Klepto Capture direktors Andrew Adams. Viņš viesojās šonedēļ Rīgā notikušajā Tieslietu līderu fórumā. Ar viņu sarunājās mans kolēģis Ilja Kozins. I was wondering how challenging Cik izaicinoši esošajos apstākļos iet ar sankciju piemērošanu. So in current circumstances the challenges have actually Esošajos apstākļos izaicinājumi ir sarukuši. Tagad ir ievērojami vieglāk mūsu ieskatā piemērot ASV sankcijas. Iemesls ir tas, ka ir notikusi bezprecedenta ASV un mūsu ārvalstu partneru sankciju režīmu saskaņošana. Sankciju režīmu saskaņošana Eiropas Savienībā sevišķi pašās dalībvalstīs apvienotajā karalistē un patiesībā visā pasaulē, ieskaitot valstis, kuras vēsturiski varēja tikt uzskatītas par paradīzi nelikumīgai naudai. Šī saskaņošana mūsu speciālajai vienībai ļauj vieglāk sniegt pierādījumus ārvalstīm, pieprasīt mantas arestu un izmeklēšanu ārvalstīs un tikt sagaidītiem atplēstām rokām un ar atsaucību. Do you feel if there are some countries Vai jūs jūtat, ka ir valstis, uzņēmumi vai institūcijas, kuras mēģina apiet šīs sankcijas? No vienas puses mēs vēlamies izvirzīt visas pieejamās apsūdzības pret cilvēkiem, kas ir iekļauti ASV sankciju sarakstā un atbalstīt ASV un mūsu partneru sankciju režīmus. No otras puses mēs aplūkojam to, ko mēs dēvējam par veicinātājiem. Tātad mēs runājam par finanšu iestādēm, mēs runājam par grāmatvežu firmām un zināmā mērā runājam par advokātu birojiem. Un skatoties tieši uz cilvēkiem institūcijās, kuri labprāt saņem atlīdzību par nelikumīgas skaidrās naudas pārvietošanu. Ja mēs runājam par Baltijas valstu reģionu, tad cik daudz darba ir šeit, skatoties uz neatbilstībām, piemērojot šīs sankcijas? Daudzas no ASV sarakstā iekļautajām personām, kurām noteiktas sankcijas, ir pārvietojušas savu naudu ārpus ASV. Uz šo dienu sankciju režīmi pie mums darbojas jau gandrīz 8 gadus. Šīs sankcijas pašlaik ir pārņemtas lielā mērā visā Eiropas Savienībā, taču tas nozīmē, ka daudzi aktīvi, daudzi čalus uzņēmumi pastāv ārpus ASV, tostarp Eiropas Savienībā un dažos gadījumos arī Baltijā. Mums ir bijuši lieli panākumi un patiesa sadarbība ar Latvijas valdību, ar Tieslietu ministriju, ar ģenerālu prokuratūru, ar tiesību sargājošo iestāžu darbiniekiem, lai izmeklētu un patiesi parādītu, ka sankciju režīmi gan Eiropas Savienībā, gan ASV, gan Latvijā ir ieviesti plašā mērogā un pēc būtības ir spēcīgi. Are broad in scope and powerful in substance. Okay, thank you for this interview. Paldies par interviju.